Es nezinu, cik jums bieži tā ir bijis. Jūs ejat pa ielu, ziema, jā, tūlīt viņa arī būs, ejat, un iedomāsimies pie kādas no pašvaldības ēkām paslīdat. Salaužat kāju, mēnesi pavadat slimnīcā, šajā laikā, šī mēneša laikā slimnīcā, jūs visiem palātā, viņi taču tur mainās regulāri, nu vismaz 70 cilvēkiem izstāstīšu. Vot tur nenotīrīja tur to sniegu, ja? Neizbēra smilti, salauzu kāju, Ušakovu cietumā par to vajadzētu ielikt. Vispār kā šitā cilvēks Latvijā vispār nekā vērts nav. Atbrauc mājās, vēl tu, protams, to nesaidrs. Visiem kaimiņiem to izstāst, pēc tam atgriezies darbā visiem to izstāst. Un tu šujies visu laiku par to. Vispār te tiešām cilvēks nekā nav vērts. Tas viss ir tik briesmīgi, un tad ir pilns ar citiem sasim. Pasties degpunktā. Bez tabu un ir tik ļoti briesmīgi daudz stāstu un tāds izmisums, vienkārši ārprāts. Un tu esi ne tikai pats ceļu uzvilcis par to, ir vēl vismaz 100 cilvēku šajā bijuši iesaistīti, kam ir arī stāsts, ko tagad stāstīt, ja? Jā, bet redzi, tur tā tanti Broņa gāja jau un nokrita un neviens, taču netīr tās mūsu cilvēks nav nekādā vērtībā vispār. Bet ko varēja izdarīt citu? Varēja vienkārši uzrakstīt sūdzību. Vai varēja vienkārši pazvanīt uz to institūciju, pateikt, kāpēc nebija tur tas sniegs notīrīts, kāpēc nebija izbērts nekas priekšā. Un ir tā, ka pie mums sūdzēties skaitās, tas, tu, teiksim, stukačs neviens negrib būt. Ja? Un, teiksim, tu tur stāstīsi par to, ka tu pasūdzējies. Vissliktākais ir tas, ka, lai tu atrastu, kam pasūdzēties, tas nav tā baigi vienkārši. Tātad, piemēram, es vēlējos nomainīt, mums ir tādas bērnu šugulē ar šuguliem, kur apkaš ar betons, ja viens no viņiem nokritīs pāršķels, smadzenes viss izlīs pa zemi. Ja? Un es tad gribēju saprast, kam sūdzēties, bet es jau nezinu, kam pieder tā zeme, nu es esmu vienkārši cilvēks. Un es aizrakstīju, jūs ejat kādreiz Rīgas domas mājaslapā paskatīties, tur ir 80 departamenti. Tu īsti nevar saprast, kurš departaments tev ir. Tas ir, es aizskatīju sešiem Rīgas policijai un vēl uz kaut kuriem. Un uz vairākām izpildirekcijām. Jo neviens jau īsti uzzina, kurā izpildirekcijā jūs skaitaties. Ziemeļu, tur Vidzemes, Latgales. Es domāju, neviens nezin, kad vispār ir tāda lietā izpildirekcija. Un tad ir tāda problēma, kur tu gribi risināt. Un tu esi tā kā iededzies. Un tad tu aizsūti tās vēstules, jā, tev atsūti atpakaļ. Kam pieder tas zemes gabals? Nezinu, nav nejausmas, un tu paiet tā kā vairāk mēneši, ja? Beigās tomēr uzlika sodu tam cilvēkam, kam pieder zemes gabals, un man aizrādīja, ka vispār vajag nākošais griezties pie pareizajām organizācijām, tā kā iestādēm nevis tā kā izsūtīt pa visu valsti, jā, ja? Un tā. Un tad, tā kā, un tad ir šis otrs variants, tu esi kaut ko darījis, bet tev nolaižās rokas. Jo viss ir tik sarežģīti pasūdzēties, ir tik sarežģīti atrast, ko, kas ir atbildīgs. Pat tad, ja tu zini, kas ir atbildīgs, nerunājot jau par to, ka īstenībā bieži vien cilvēki īsti nezin, vai par to atbildīgs ir parlaments, vai varbūt prezidents, vai īstenībā pašvaldība, un ja pašvaldība, tad kāds no viņas tur tām apakšu institūcijām. Un viss ir ļoti sarežģīti, un es ticu, ka visu var padarīt vienkāršāk, bet ne viss ir padarīts vienkāršāks. Tādēļ ir tā, ka es nezinu, kā ir jums, vai jums ir kaut kādas lietas, kas jums nenormāli rievis, kā notiek. Tā, ka tad, kad tu ar to saskries, tev gribētos to cilvēku, kas ir vainīgs, kratīt un teikt, nu kāpēc, tas tā notiek. Un ja jums ir tāda lieta, man liekas, ka es ceru, ka jums, es domāju, ka visdrīzāk visiem tādi ir, un tas attiec ne tikai uz valsts, bet varbūt uz universitāti, kurā jūs studējat, kur notiek kaut kas stulbs, ja? Vai uz vienalgus, ja būs jebkuru vidi. Nu lūk, un es pārāk lielu ievadus uztaisīšu, visi ir izslēdzies. Tad es centīšos jums iedot tādus vairākus rīkus, kuri, manuprāt, noderētu. Nu, mēdz teikt, ka tātad šī nākotnē jau šeit tikai tā vēl nav izlīdzinājusies starp visiem sabiedrības locekļiem, starp visām valstīm, ja kaut kur viss notiek ārkārtīgi progresīvi, kaut kur nenotiek nekas. Un mēs mēdzam domāt, ka Latvijā nenotiek nekas, mēs ļoti vajadzam nenovērtēt to, kas šeit ir. Un kāds tad ir tās problēmas? No vienas puses gribētos, lai cilvēkiem ir kaut kas iespējas darīt kaut ko vairāk, kā vienkārši protestēt, iet pikitos, rakstīt vēstules, doties kaut kādos gājienos, jo nedaudz ir tā sajūta, kad arī tam nav jēgas. Un no otras puses valdībām vajag ietaupīt naudu. Aizvietot kaut kādā veidā tās ierēģiņa armijas, kas ir.
No, un ir tā, ka Eiropas Savienība ir gatava maksāt milzu naudu, lai tikai uzzinātu, ko tad īsti pilsoņi grib, jo viņi ir šausmīgi daudz, ja? Institūcijas ir patiesībā samārā maz, un līdzdalība ir ļoti zem, ir cevišķi jauniešu līdzdalība, teiksim, tādēļ tā top lieta ir projekta ar jauniešu tur, līdzdalības veicināšanu, ja? Ko Eiropas Savienība apmaksā, tādēļ, ka viņi ir izmisuši, viņi grib zināt, tā kā, ko, kādas ir jūsu nākotnes vīzijas, bet, nu, teiksim, viņi tos to tā, teiksim, nesadzīv. Un, nu jā, un tad cilvēkiem vajadzīga tā kopienas sajūta, jo būt cilvēki patiesībā nestoties to, ka jūs vēl noteikti to esi pamanījuši, nestoties to, ka ir internets, un jums tur Facebookā ir šausmīgi daudz draugu, patiesībā ļoti ir nedaudz, daudziem ir tāda vientulības sajūta, ja? Jo tev zūd tās reālās saiknes ar cilvēkiem, un tev zūd tā kopienas sajūta, jūs vēl studējat, ja, un tad jums ir vēl tā sajūta, ka jūs, teiksim, jums ir kopīgs intereses, un jūs varat pārrunāt lekcijas un tās lietas, pēc tam, ka tu to nedari, un ja tu strādā darbvietā, kas īstenībā tev nav tavs sirds lieta, bet tu vienkārši to dari naudas dēļ vai tādēļ tev būtu darbs, zūd tā sajūta, ka, nu, teiksim, tev ir tādas intereses kaut kāda grupa, ja, teiksim, vai, nu, ka ir kaut kāds kopīgs intereses, ja. Un tā lieta ir tāda, ka nevienam nav laika rakstīt iesniegumus, ja, neviens īsti nezina, kuram tam departamentam, kurš departaments ir par to atbildīgs, ja. Un bieži vien tu aizmirst, kad ir tas cits risinājums, kad nevis, nu. Zini? Par, kas par ko ir atbildīgs? Jā. Nu, red, cik daudz vēl zini šeit, kas par ko ir atbildīgs? Nu, lūk. Un un ir tā, ka mēs internetā šausmīgi daudz laika pavadam. Tad man, tā, man doma ir tā, ka to laiku, ko mēs pavadam Facebookā, skatoties citu albumus, un to laiku, ko mēs pavadam cilvēku spēlējot fermu, var nedaudz aizvietot, tad darot kaut ko citu foršu. Jo noteikti online darīt lietas liekas vieglāk, tas ir arī ātrāk, un tāpat laikā tas, nav, tas var not, neobligāti absolūti bezjēdzīgi. Nu lūk, un turklāt ir ar internetu ir tas, ka tas dažreiz īstenībā mēs pielāmies dažādās akcijās, kas it kā kaut ko uzlabo, bet patiesībā neko neuzlabo. Jūs pieliekat, jūs pārsūtat, cik reizes jūs pārsūtat, nedomājot vispār neko līdzi, draugos tās, tos palīdzības lūgums. Pārsūti, es vienmēr, piemēram, pārdalu, kas tas par cilvēku, un bieži lielāk, ja es izrādās, ka tas cilvēks ir jau sen atradies, vai īstenībā jau sen izvesirojas, bet nu, tad, nu, kā tās vēstules, viņas jau klejo gadiem, ja? Un es, piemēram, saņēmu pagājušajā dienu tādu, kur tiek, Sanits teica, ka, kam mēs nesavāksim 50 parakstu, viņi skaķīti izmetīs ārā. Un jūs arī saņēmu, ja? Un es tagad viņu saņēmu. Es nevaru izsaprast, vai tā kā vēl projām tas process, kad tie paraksti tiek vākti iet, vai tā kā ir vēl viens skaķīts, vai tā ir, nu, nu tā, ja? Un mēs tikai pārsūtam, un tā rodas tās vietu, okay, es tomēr esmu šodien labu darbu izdarījis, un tā. Nu jā, un tad jautājums par to, ja tu kaut ko gribētu darīt, tad ko varētu darīt, kādas tīri praktiskas lietas. Ja, tad pirmkārt tas, ko var darīt, ja tu redzi problēmu, tu var taisīt kampaņu, kas ietvertu ļoti daudz ko. Tas ietvertu kaut kādas mājaslapas uztaisīšanas, ietvertu varbūt draugos LV dombietu grupas izveidošanu, tas ietvertu cilvēku aptaujāšanu uz ielas, ja, un tādā veidā arī sanāk problēma. Otrs variants ir kopienas izveidošana. Atkal jau, piemēram, draugos LV šī dombietu grupas izveidošana, ja tu, piemēram, par to, ka nav suņu pastāju parku, ja, vai par to, ka īstenībā augstskolas vadība. Nu, man augstskolā, piemēram, bija tā problēma, kad toties nebija tualetes papīra, ja. Cilvēkiem bija jānāk ar savu tualetes papīru, ja. Tad toreiz nebija online rīka, ja, tad mēs to rīkojām kaut kādā tur citādā veidā, ja. Konsultācijas. Deliberācija ir viena tāda metoda, par kuru es jums nedaudz vēlāk pastāstīšu. Vienkārši sabiedrība cilvēku informēšana caur kaut kādu mājaslapu. Aptaujas, lai uzzinātu cilvēku viedokli, lai pateikt, jā, lūk, bet īstenībā tāpat kā es domā 70% cilvēku. Telpas plānošana, ko var darīt. Viens no tādiem labiem piemēram ir, jūs esat dzirdējuši par crime map. Tātad to latvieši ir izveidojuši. Tā ir tāda mājaslapa, kas balstās uz Google kartēm. Un tur tu var atzīmēt noziegumus. Un, bet tā lieta ir tāda, ka to neviens nemoderē, tā kā cilvēki tur ieraksta. Es varu ierakstīt, kad manā rajonā ir bijušas 8 slepkavības, neviens īsti nepārbaudīs to, ja. Un
Un pašā sākumā, kad tā lapsa sāk veidoties, cilvēkiem bija ļoti nenopietna attieksme. Un nu, tur bija no sērijas, kā Zaporožets ir nozagts ja, kaut kādā vietā. Bet kopumā, ņemot vērā to, ka cilvēki, cik reizi jums ir nozagts, cik cilvēkiem no jums ir nozagts telefons vai maks? Nevienam nekad. Vienam? Diviem? Un velospēc. Velospēc varbūt? Ok, es nepareizu lietu vai jau un, un cik no jums aizgājas policija? Ah, nē. Šī jurists, viņš jau ārvis. Nu, šī, es domāju, ka šī statistika bija mānīga. Lielākoties cilvēki tomēr neaiziet, ja? Patiesībā visbiežāk neaiziet, tīri statistika neaiziet cilvēki par izvarošanām un zādzībām, nelielām zādzībām, ja, uz policiju. Un tā ir tā vieta, kur tu vienkārši var ierakstīt, ja man nozaga telefonu tādām tādā trolejbusā. Un tajā brīdī, kad piemēram tu atkal vēlies mainīt dzīves vietu, pasties, kas tajā ielā notiek, ja? Varbūt tur bieži vien bieži tiek zakti tajā, ar to tajā trolejbusā, ar kur tev jābrauc pēc tam uz darbu pusi. Visu laiku tiek zakti maki, ja? Vai tajā rajonā vakaros bieži tiek cilvēki piekauti un apzakti. Nu lūk. Nākamais ir vēlēšanas, ja, dažādas aktivitātes, pilsoniskās aktivitātes, ja, kuras var realizēt, tad ir vēlēšanas. Latvijā tas neīpaši tiek praktizēts, ja neskait tiešām īstenībā šo te Zaltlē partijas veidošanas gadījumu. Cilvēki nevisai mīl partijas, nevisai mīl, nu, nevisai nemīl politiķus. Ja. Es patiesībā šodien man kolēģi parādīju šo lapesi, kur viņi nezināja. Tā ir petīcija LV, tur var taisīt petīcijas. Nav vizuāli īpaši labs noformējums. Man liekas, šis varbūt, es nezinu, vai tas ir labs piemērs vai ne, nav labs piemērs. Nu, te, piemēram, lai vingro saimi, tu vari, te gan apspriede, kurā var ieiet iekšā. Jā, nu, teiksim, ieredzēties un rakstīt komentārus. Jā, gan arī nobalsot, jā, ar internetu banku. Nu, kādēļ, kad, piemēram, kaut kādu šādu rīku jau nu, neizmantot, ja, jo, protams, ārzemēs ir šie no, e-petīciju mājaslaps, ja, bet man liekas, ka ir okay, zināt to, ka tāda ir. Viens no tādiem starptautiskiem piemēriem, runājot par petīcijām, man liekas, tā ir viena no tām lieliskajām lapām, kurā es katru dienu nobalsoju par kādu petīciju, ja, te miljoniem cilvēku balso vienmēr par ļoti, ļoti aktuālām, pasaules ekoloģijas cilvēktiesību lietām. Piemēram, par to, kā Ķīnā tiek aizliegts internets, par to, kā tiek izcirsti mūžmeži. Un lielākoties, un tas stāsts ir tāds, ja tajā brīdī, ja jūs izdomājat taisīt petīciju, jūs vienmēr ir jāpasaka, mums vajag tik un tik cilvēks, un tad valsts prezidents ir, labi, varbūt neņemšu tik augstu līmeni, iedomāsimies, ka mēs vēlamies kaut ko izmainīt nama apsaimniekošanas sistēmā savā mājā, ja? Un mēs esam sazinājušies ar nama apsaimniekotāju, un pat, nu, viņš ir pateicis, ok, ja parakstīsies 70 cilvēki, tad es saku, ka jā, nu, jūs izveidojat to petīciju, piemēram, tajā petīcija LV mājaslapā, ja? Cilvēki 70 parakstās, un jums jau ir gatavs kaut kas. Un jums vienmēr tiem cilvēkiem, kurus jūs aicinat parakstīties par jebko, pat tad, ja jūs aicinat aizpildīt aptauju, jums vienmēr ir jāpasaka priekš, kam tas ir vajadzīgs, un jums ir jāpasaka, kas ar to tālāk notiks, jo ir tik daudz visādu projektu. Arī pilsoniskās aktivitātes projektu, kas vienkārši notiek, un tu īstenībā, nezinu, nu, nu, piemēram, īstenībā šis te, kur es iepriekš rādīju, tas petīcija LV, tas bija projekts, kas beidzās vasarā, un tagad viņai praktiski nekādas aktivitātes nenotiek. Ja tā projekta domāšana, drusciņi varbūt nav pats veiksmīgākais variants, ja, lai cilvēkiem tā sajūta, ka pēc tam notiks tas, un pēc tam tas, un pēc tam tas. Blogi, blogs īstenībā ir viena ļoti spēcīga lieta. Protams, vienu, tu viņu var rakstīt, bet tad, ja viņu neviens nelas, tad viņš ir netik ļoti spēcīga lieta. Bet ar blogiem ir tas, ka jo tu vairāk raksti, jo tev vairāk cilvēku to las, cevišķiet raksti par aktuālām lietām. Un tas ļauj informēt cilvēks par to, kas tev liekas aktuāls. Vai to cilvēku grupai, kurus tu pārstāvi. Un viens labs piemērs ir Politika LV blogi, kur mana kolēģe Iveta Kažoka, viņa gan raksta tādus blogus, kur ir pret visiem likumiem, kādiem ir jābūt blogu. Viņas blogi ir šāda garma.
tas nav veiks. Šādi. Un vienmēr tiek rakstīts, ka blogs var būt nu, tik garš, un tur vajag būt arī vēl bildēm, un tur jābūt ir video, un tur jābūt, nu, nedrīkst, blogs nedrīkst būt tik garš, bet īsmā viņas blogi ir vienmēr ļoti gari. Tāpat laikā viņas blogi dažreiz kļūst par kādu žurnālistu rakstiem, vai tiek citāti ņemti, ja, žurnālistu rakstiem no viņas blogiem. Un viņi arī caur viņiem ir varējis izmainīt lietas, ja, jo, kad notiek kaut kāda netaisnība, viņi var ļoti ātri caur šo blogu reaģēt, ja, kliet, ka ir kaut kas noticis, ka ir milzīga problēma, un tā kā tie, kas viņas blogu lasa, ir tie cilvēki, kas, teiksim, var to mainīt, vai vismaz var uzrunāt tos, kas to var mainīt, ja, viņiem ir milzīga nozīme.